Nossa, ai. Ai, a caca, Deus tá Ierēdis autovadītājs. Tas ir noziegums. 1985. gadā savas braukšanas tiesības alkoholā noslīcinājuši vairāk nekā 10 000 autobraucēji. Par to runā, par to soda. Diemžēl tas turpinās. Tu man veci, nekrāpī. Atcerieties, par atkārtotu sēšanos pie stūras reibumā draud krimināla atbildība ar brīvības atņemšanu līdz 3 gadiem. Un tie vairs nav joki. Tāpēc jaunajā gadā